tā koris. Rīgas doma, meiteņu koris, Tiāra. Instrumentālie solisti Zigurds Žukovskis un Mikus Bāliņš, vokālā soliste Sintija Steinkopfa. Aplausi, lūdzu. Diriģente Aira Birziņa. Fantāzija Ziemeļmeita, autors Mārtiņš Brauns. Teksta meklēšana jēga tādā veidā. Ļaujiet jums fantāzijai. Un es ceru, ka jūs būsiet tādā pasaulē pabijuši. Un ceru, ka tad līdz ar to es būšu priecīgs. Paldies!
Latvijas universitātes vārdā autora Mārtiņa Brauna sveic prorektore profesore Ina Drojete un prorektors profesors Valdis Segliņš. Nekas jau neparasts. Nav, viss kā vienmēr. Izcili. Abrīnojam. Kā vienmēr. Tas ir pārējā universitātes misija, par tādiem kļūt un veicināt to, ko Mārtiņa Brauna ir visu laiku darījis par izcilībām, veidojot visus tos, kas ir ap viņu. Gan mītiņu kores, gan ir bagātajā programmā, kas būs uz priekšu, vīru kores un daudz visi citi. Latvijas universitāte ir gandarīta un pateicīga, ka Dzimšanas diena tiek svinēta šeit, tik bagāti un tik krāšņi. Mums ir tradīcija latviešiem šūpi svētkos vienmēr kaut kādu sudraku karotīti dāvināt. Latvijas universitāte labprāt piedāvātu sudraku vienu latu lielo monētu, kā simbolisku apliecinājumu, ko nevar samainīt sīcenē, gluži kā talanta,
un jādomā arī universitāte. Paldies pateicībā par jūsu darbu un pasīvu. Mēs ļoti gaidījām šo koncertu. Tas tiešām ir liels pagodinājums, ka Latvijas Universitātes lielajā aulā ieskandināt savu jubilejas sezonu. Un paldies jums par šo vakaru un arī par visiem gadiem, ko esam bijuši kopā ar jums. Vakars Mārtiņš Brauns, koris mūzika turpinās. Paldies universitātē. Mēs tur sadarbojamies kāds ķemikas gadus. Es atceros ar pirmajiem simboliem, kad te bija studentu kluba vadītāji Ilze Pilsētnieca. Un cauri tam ir kā brīdīs, mēs tiekamies. Paldies par manācīšanu. Ar aplausiem pavadām Rīgas domu skolas mētiņkora Tiara, jo kori šovakar mums būs veseli trīs, kā jau Mārtiņa iemīļotajos skaitļos trīs. Un tagad man ir tas gods aicināt Latvijas kultūras akadēmijas jaukto kori solā. Diriģents Kaspars Adamsons. Thank you.
Thank you.
Rīgas domas vicepriekšsēdētājai Andrejai Avarinam.
Cienījamo jubilāru. Cienījamo jubilāru. Daudz, ko mums var atņemt, mums noteikti nevar atņemt tevis radīto. Un man ir tiešām ļoti liels gandarījums un prieks, ka pēdējos gados tu īpaši mums esi radījis vairākus skaņdarbus. Un laikam tā pirmā saskaršanās man pašam personīgi ar tavu daļa ar tavu muziku bija 90. Gadu pašā sākumā ar to veltījumu mīlestībai Ziemassvētku Jaunpadracī centos spēlēt klavieres un tā dziesma laikam bija tā pirmā, kur es no tavas Dairedzes iepazinu un man ir tik ārkārtīgi liels gandarījums, ka tik daudz, ko mēs par šiem te gadiem un es pats personīgi un arī zinu koris, nu, esam skatījuši, esam mēģinājuši izdzīvot un laikam lielāku godu kā aicinājumu ar tevi kopā svinēt svētkus šajā te rudenī būtu grūti iedomāties. Un man ir prieks, ka tas būs ne tikai viens vakars, bet divi. Šis ir pirmais vakars, un mēs zinām, ka pēc viena mēneša, 23. Novembrī, būs vēl viens. Mārtiņ, daudz laimes. Te kaut kas no vakara mēģinājuma. Tu un mēs turies. Stand by. Stand by. Stand by.